Labdien! Mans vārds ir Toms Rostoks, un es esmu pasniedzējis Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātē. Un turpmākajās dažās minūtēs es jums izstāstīšu par kursa attīstību un attīstības sadarbību, ideju un veidošanu. 2005. Gads ir Eiropas gads attīstībai, un šī gada ietvaros Latvijas Universitātes sadarbībā ar Rīgas Stradiņu Universitāti ir izveidojušas attīstības sadarbības jautājumiem veltītu brīvpieejas kursu. Šis kurs ir ticis veidots ar Eiropas Savienības finansiālo atbalstu, tātad programmas ietvaros, kuru īsteno Latvijas Republikas ārlietu ministrija un Latvijas platforma attīstības sadarbībai. To ir noteikti nepieciešams pieminēt, jo 2005. Gada ietvaros Latvijā norisinās ļoti dažādi attīstības sadarbības jautājumi popularizēšanai veltīti pasākumi. Bet sīkāk par šo kursu. Tātad šis ir akadēmisks kurs, kuru ir veidojuši pasniedzēji no divām universitātēm, no Latvijas Universitātes un no Rīgas Stradiņu Universitātes. Jūs varbūt būsiet nedaudz samulsuši, ka liela daļa literatūras paskaidrojumu, liela daļa teksta ir angļu valodā, bet tas ir galvenokārt tāpēc, ka Latvijas Universitātes pasniedzēji es un arī Veronika Šilkina, mēs video lekcijas un tēma aprakstus esam veidojuši latviešu valodā. Savukārt Rīgas Stradiņu Universitātes pasniedzējs Jeffrey Storps ir no Kanādas, un viņš kursu, kas veltīts attīstības sadarbības jautājumiem, Rīgas Stradiņu Universitātē pasniedz angļu valodā. Un tāpēc ir tikai loģiski, ka šis kurs ir bilinguāls, tātad daļa no kursa ir latviešu valodā un daļa ir angļu valodā. Tad pie kursa literatūras jūs pamanīsiet, ka liela daļa no literatūras ir no akadēmiskiem žurnāliem un daļa no literatūras ir dažādi internetā pieejami materiāli, ko mēs esam izraudzījušies īpaši šim kursam. Šajā kursā tikpat kā netiek izmantots grāmatas, un tas ir galvenokārt saistīts ar to, ka šis ir brīvpieejas kurs, un liels daļas materiālu izmantošanu nepieļauj autortiesību aizsardzība. Tātad mēs nevaram šajā kursā ievietot materiāls nodaļas no grāmatām, kas mums patīk, grāmatas, kas tiek izmantotas pasniedzot par attīstības sadarbības jautājumiem visā pasaulē. Mēs esam rūpīgi skatījušies, lai šajā kursā tiktu ievietot tikai tie materiāli, kas ir brīvpieejas. Akadēmiskajos žurnālos ir sastopami materiāli, raksti, kuriem ir brīva piekļuve, bet otrai daļai materiāla brīvas piekļuves nav. Mēs esam atlasījuši tos materiālus, kas ir brīvpieejas. Tātad tie no jums, kuri jau diezgan labi pārzina attīstības sadarbības jautājumus, pamanīs, ka šeit varbūt nav pieejami daudzi materiāli, kuri šādu kursu pasniegšanā tiek izmantoti citu valstu augstskolās, bet tas ir galvenokārt saistīts ar to, ka šis ir brīvpieejas kurs. Kas attiecas uz šī kursa tēmām, tad šis kurs, kā jau es minēju, ir akadēmisks kurs, tas sevī ietver skaidrojumu attīstības jēdzienam. Mēs tāpat lūkojamies arī uz ekonomiskajām attīstības teorijām, aplūkojam arī alternatīvās attīstības teorijas. Mēs skaidrojam, kas ir attīstības palīdzība, kuras ir tās valsts, kuras sniedz attīstības palīdzību, un kuras ir valsts, kuras attīstības palīdzību saņem. Un mēs iespēju robežās cenšamies skaidrot daudzveidīgās attiecības, kas pastāv starp donoru valstīm un palīdzības saņēmējām valstīm. Tāpat mēs aplūkojam arī dažādu starptautisko organizāciju pienesumu attīstības sadarbībā. Mēs īpašu uzmanību pievēršam Starptautiskajam valūtas fondam, Pasaules bankai. Mēs aplūkojam, kuras ietvaros arī 1000 gadus attīstības mērķus un 2005. Gada ietvaros panākto vienošanos par ilgtspējīgas attīstības mērķiem.
un kurš noslēgumā mēs, protams, aplūkojam arī atsevišķu valstu attīstības sadarbības politiku. Tā kā pasniedzējs Jeffrey Storps ir no Kanādas, tad mums ir materiāli par Kanādas pieredzi attīstības sadarbības jomā, kas attiec uz Latvijas darbību šajā jomā, tad Latvijai ir salīdzinoši mazāka pieredze, taču pēdējo, nu jau vairāk kā 10 gadu laikā, arī Latvija ir sniegusi savu pienesumu attīstības sadarbībā, tāpēc mēs aplūkojam arī Latvijas padarīto. Tā kā Eiropas Savienība ir viens no nozīmīgākajiem spēlētājiem attīstības sadarbībā, tad mēs aplūkojam arī Eiropas Savienības pienesumu, kas mūsuprāt ir ļoti nozīmīgs. Ceru, ka jums šis kurs patiks. Tas nav pilnībā izsmeļošs, jo attīstības sadarbības jautājumi un vispār attīstības studiju klāsts ir ļoti plašs, tas aptver visdažādākās tēmas. Taču mums šķiet, ka mēs esam mūsu izveidotais tēmu saraksts sniedz ļoti labu pārskatu par nozīmīgākajiem jautājumiem šajā jomā.